flera snäll. Jag tar med intressant kavänner med gamla vatsar, tjejbeter och ett ärs. Så då svär ni betving någon med det vena rädda sig spekta. Det blir lägre. Om man blir själv, jag är blir absolut. Pims. Pims lägre väl. Det är vatsar där vi är vid sin arsa lidmaskin. Kāda bija jūsu bērnība? Redziet, tad ir tad. Es esmu uzaudzis bez vecākiem, būtībā. Jo tēvs nebija aicinātājs. Tas bija bohēms cilvēks. Nu, no sākuma te tur mēģināja iegrūst mūsu man vēl bija arī, bet... Arī jau guļ kapos. Divu gadu pa mani vecāks brāvis. Leonis. Nu, un iegrūs mums slavenajā kapsuļielā. Bet lieta ir tāda, kad par to bija jāmaksā. Es nebija, kad viņam tad... Dzina no viņa parādus, vai ne, un visā tur bija gājis un tā tālāk, un mani, kad beigās, mani vecāmāte, tēvmāte, uzsita kulokus galdu un teica, es tos puļķus ņem pie sevis. Tas bija, jās nemaldos, vai tas bija 37. Gads. 38. Vai ne kaut kā. Nu, un tad mēs nonācām pašā Latvijas malā. Mēmils krasta otrā pusē Lietu upē. Vai ne, kā saka tur. Un tad tur mēs nodzīvojam, es nodzīvoju ilgāk, jo brāls saslim un viņš saka. Tur pa slimnicām un tā tālāk kādāt. Tā viņš arī palika invalīts. Viņš saslima ar poliomielītu un tajā lēkā to nevarēja ārstēt. Nu, es tur pabeidzu vietējo pamatskolu 6. klases. Tad viņi tomēr pārtaisīja par mazāku. Es arī vēl kādu mēnesi vai cik es... Vai es Rīgā sabijusi limnicā. Un tad pēc tam bija jāmeklē, kur tas bija kaimiņa pagastā. Tagad tā pagasts vairs neeksistē. Tas ir sadalīts ar Pauli un Kurmeni. Sakiet, lūdzu, vai skolas laikā jau jūtāt to literatūras šarmu un ka jūs arī gribētu būt tajā visā iekšā? Nē, no, es kaut ko jau viss tāpat tur sacerēju. Es jau sacerēju, laikam es nezinu, man liekas jau, ka jau vēl skolā neiedams, vai ne? Es nevaru īsti precīzi pateikt, kad es sacerēju pirmo uzrakstīto dzejoli. Un to, ko nodruka, bet tas tā, es to neņēmu pārāk nopietni un arī nekur netaisījos. Un tas, ka tika nopublicēts pie tam 50. Gadā un pie tam vēl redakcijas izdomāt nosaukumu padomu cilvēks un tā, es biju ļoti izbrīnēts, jo es viņu nekur nebija sūtījis. Tu biji tās īsti man māsīt. Atsakot, to jau vēl ar literatūru pētniekiem, arī praktiski, laikam, es neesmu viņam pietiekami izstāstījis. Un pēc tam arī es rakstīju, piemēram, Maskavā es rakstīju daudzies gan un tam līdzīgi. Nu, tur bija arī latvieši un tā tālāk, tie mani lamāja, vai ne, kad saka, kāpēc tu nekur nedod un tā tālāk, beigās viņi saka, es paņem vienu čupu šeit tavs, vai ne,
Un aizveju uz Rīgu uz radio. Citu radio pārēj. Nu tā, kas ir tā. Tā kā es pēc slavas es nedzinos. Un faktiski nedzinos visu laiku. Arī kamēr es rakstīju, kamēr arī iznāca grāmatas. Nu, man praktiski tikpat cik latvieski grāmata iznāca. Nu, tur visāds izlasīts un tā tālāk. Faktiski ir kādas četras nopietnas grāmatas. Šī ir pirmā vai ne, un pēc tam vēl dažas. Un pārējās ir visāds izlasīts un tā tālāk. Šitas arī ir, kā zinām, skolas vajadzībām. Un tā. Un vienā ilgā brīdī, vajadzsakot, klikšs. Un viss. Un es nepārdzīvoju to. Būtībā arī. Jo es domāju, ka ja es piemēram atsāktu, bet es nevaru atsākt, es vairs nevaru pat divas rindas sarīmēt. Cikot, iespējams, ka tas ir arī saistīts ar veselību un ar visādām tādām lietām. Jo kā nekad izrādās, ka mani bija, es uzzināju pēc tam, ka mani bija divi smadziņu infarkti. Kā es nonācu līdz Rīgai, nu, viss pirmām kārtām es nonācu līdz Jaunjelgavai, kuris mācījos 8. klasē. Bet mani nesevišķi mīlēja. Es biju, kā saka, šķiriski negluži pareizais elements. Principā jau mūs taisās izvest. Mēs jau pakojam visu, vai ne tur. Bet tomēr atradās pagastā pāris cilvēki, kas mūs izdalvoja. Jo mana vecāmāte bija patiešām augstas klases felčere un vecmāte. Un? Es nezinu, kaut kas viņas saķer to bērnu, kā saka, bērnu ķērāju, vai ne? Ir kaut kas pār pa 4000. Ne, pavēlta Ulmans pirmais, viņa iedeva 3 zvaigžņu ordeņu zelta godzīmi. To mums padomi laikā tā arī tā rīvēja Dagunā. Vectēvs bija dzirnavnieks. Tas būvēja dzirnavs, tāds viņas izskatījās tur tajā mazajā grafikā. Ciems vai ne, pēc tam viņš 44. Gadā viens aiz skaudības nobedzināja viņas. Viņas izdzīvoja karu. Un tam viņiem nobedzināja. Nu, viņš pēc tam uzbūvēja viņas mazāks. Viņš dabūja štūnīti, uzlika tur un tā tālāk, lai vismaz tas gan strādā. Un kamēr viņš vēl bija spējis, mani viņš strādā. Un jūs neizsūtīja, un kā tālāk tā dzīve ritēja? Nu, tad turpinājām dzīvot tāpat, vai ne? Kā līdz tam. Nu, mēs nebijām nekādi speciāli, teiksim tāti izteikti pretpadomu elementu un tā tālāk. Nu, dzīvojam, kad dzīvojam, nu. Tā dzīve vai ne ir un tā. Un un tad, kad es beidzu, bet tur man ierieba, man ierieba pēc eksāmena. Es sapratu, ka ir
kad direktors bija ļoti, viņš pasniedz fiziku, viņš bija ļoti idejisks. Pēc tam vēlāk kaut kur savīdē lasīja, ka kaut kur, ka viņš jau bija saņēmis socialistiskā darba varoņa no savu. Ja. Kas mēs pret viņu, vai ne? Nu, bija skaidrs, ka uz Rīgu. Es biju no sākuma iedomājies iestāties šeit kultūras darbinieku tehnikumā. Kaut vai. Es noliku visus eksāmenus labi, tur man nebija neviena trīnieka. Bet man neņēma. Man izbrāķa ideja raksturojuma, kas man nāca no jaunielka uz līdzi. Nu, es dabūju klīsts riņķī tagad par Rīgas centru. Ieklītu pirmajā skolā, bet tur kancelējai bija pusdienas pārtraukums. Citādi es būtu paēģinos, un es būtu arī kas slavenajā pirmajā. Gāja tālāk, kamēr aizgāja līdz trešajai. Toreiz viņa bija tur kanāla malā. Tagad tagad tur ir Krievas skola. Bet trešā vidusskola bija tur. Bet tā bija izrādās, tā bija Daumas skola. Un tad tu pateici, ejiet pāri ielai otrā pusē. Tieši pāri pretī bija otrā vidusskola. Un tas bija pirmais gads, kad tika jaukts, jo tā arī bija bijis Daumas skola. Un Dāma tur nu bija kuplā pārsvarā. Jo tur bija pāris skolas bija pievienotas klāt. Nu, direktors apskatējās, viņš teica, zini ko, es pasaucu fizikas skolotāju. Tepat uz vietas, kas saka, nu, noeksaminiet viņu, ne? Un, jo viņi saka, nav laika, jau skola sākusies kaut kāds devītais datums, jau gal galā nevar gaidīt ilgāk. Nu, labi, dabūju četrinieku, vai ne, un godīgi nopelnīt, vai ne, un sāku mācīties tur. Nu, skolā es tur rakstīju, protams, par mani tur tā paklusam sevišķi dāmas jau zobojās, vai ne? Un tā tālāk tur, kā saka, tā kā. Un tāpat, kur mēs tagad stundām runājam dēļ pogas, nu, viņi ir vārga, vai viņi ir, nu, absolūti vārga, vai ne? Toreiz tā bija smukākā meitene klasē, bet viņi pa tādiem, tā kā es, vai ne, viņi dabīgi neinteresējas. Nu, tā kā, tas viss tā. Un tad es biju uzdomājis, ka uzzināju, ka Maskvā ir literatūras institūts. Domāju, pamēģināju, izrādās, ka knābs bija pa zaļu. Un man atraidīja, bet man bija palikusi vēl nedēļa laika. Un es vēl paspēju iesniegt dokumentus filologos. Nu, un tad divus gadus es nostudēju, bet toreiz tā studēšana bija tik garlaicīga, ka... Un otrkārt, es, protams, biju pietiekami līdzīgs, lai es... Jūs nākošo semestri pazaudētu stipendiju. Nu, tas vēl jau vairāk sekmēja. Un danī laikā kā reizi vesela strīpa latviešu, tur bija tādi
augstākie literārie kursi pie Maskavā, pie institūta. Un tagad vesela strīpa jau padzīvojuši klasiķu, gribēja izglītoties. Un kaut kādā veidā tur tas viss bija aizķēries. Nu, toreiz priekšnieks Luks zvanīja uz Maskavu. Zvanīja Maskavas priekšniekam Tihonovam, kurš Pirmā pasaules kara laikā bija Latvijā karojis, karam bija visādas sentimentālas atmiņas pa Latviju un arī dzējoļi un tā tālāk. Un saka, viņi saka, cilvotinājuši, ka bija žājuši, vai ne? Šeit, nu labi, viņi saka, lai viņi viss brauc. Es ap citu, un tā viss tik cauri bez tā devētā radošā kursa. No eksāmenu man bija jāliek, vai ne, bet, nu, pēc augstskolas diviem gadiem tālāk no, man nolikta šitie eksāmenis. Es, piemēram, krieviski lasīju, diezgan brīvi. Arī visādas specialitātūra un tā tālāk. Nu, tās man nesagādāja grūtības. Un pēdējais eksāmenis nogulēju, vai ne, es ierados eksāmenā, es ierados pats pēdējais. Pasniedzēja bija tā kā pūķis, vai ne? Nu, tā es izvilku biļeti. Nu, un tagad to gramatu, labi, to tekstu. To tekstu izlasīt un iztūkot. Man iedēja vārnīca, teica, pats, ka es reiks teica, paldies, man vārnīca nevajag. Vai ne? Nu, un tad gramatiku. Nu, gramatiku es viņai sāku stāstīt angliski. Kad ir vairāk veidi, kā veido... Kā veido īpašības vārdu salīdzinamās pakāpes. There are two ways of degrees of formation of degrees of comparison, vai ne? Tagad es saku, analytical way and tā tālāk, tur šitā nogāla ar to pašu pietiku, jo tur viņa lika eksāmenu tā, kas angliski lasīja tā, kā bija rakstīts. Kas tālāk bija un kā tas... Un tāpēc tam tā vēl jau pagāja laiks, kamēr, nu, viss eksāmena laika un tā tālāk, vai ne, vai to starp... Nu, jāiet uz dančiem kompānijā visiem, kad aizēju, bet man bija viena lieta, kas ir, es praktiski nemācēju krieviski runāt kārtīgi. Es lasīju labi, vai neteiksim, bet, man nebija runas prakses nekāds. Nu, un tad man stipri neveicās, jo lieta ir tāda, kad tur jau dāmas man uzskatīja, vai nu man pamuļķi, jeb ka es uzskatu viņas pamuļķi, bet vārds sakot, dabūju kurvīt nevienu, vai ne? Beigās es atradu vienu, kas kaut kādā veidā tas stāvēja maliņā, un tad es viņu dancināju, kā saka, tur dažu labu reizi, un tā tālāk, tur pat ne tālu dzīvojas, viņu pavadīja līdz mājām, un tā. Tagad, pirms pāris gadiem, ir tāda organizācija, meklējam cilvēku, izņem cilvēku, vai ne? Un tagad izrādās, ka viņa pēdās, o šitā viņa meklē mani rokā. Un tā viņa stāsta, ah, cik es esmu bijis tur galā, un cik es esmu bijis galā lietu, un vēl sakot šitāds. Nu, vēl sakot, man nofilmēja, aizsūtīja, un pie viena man bija aizsūt vēl arī kāds studiju laiku fotogrāfiju. Savu viņa man vairs nesūtīja, jo viņa bija kāds pāris gadus pa man jaunāk. Tā, protams, vai ne, es viņu ļoti labi saprotu, bet es saku,
dzīvē nekas nebeidzās, nekad tādā veidā, vai ne? Nu, taisa tos 5 gadus es nomācījos. Vispār tas bija interesanti. Es neteiktu, ka es mācījos sevišķi cītīgi, bet bija visādi interesanti gājieni. Bija, piemēram, tāds, es liku eksāmenu krievu folklorā. Nu, es stāstīju par mīklām. Tagad tur par mīklu krājumiem un teiksim, tur tāda mīklu nozīme, pēc tam par mīklu krājumiem, kādi ir vai nebijuši un tā tālāk tur. Rāla un tā, viņš tagad viņš man prasa. Tāds ir jau tāds večuks, tad viņš prasīs, nu un kādi ir latviešu krājumi? Nu, man nācās drusciņu piespiesties, bet nu, es tomēr sastāstīju, nu labi, es saku, Birķertam bija, tad viss no saku, un tagad, kam tur vēl bija, saku, pēdējais krājums bija, bija pagaidz, nu, tagad es jau esmu aizmirsis, ka tur bija. Nu, es saku, kā tur klasifikācijas principi? Es saku, nu, tur tas viens ir tematisks, un šitas pēdējais ir pēdējais alfabētiskais. Tagad viņš, tagad prasa, viņš saka, sakiet, kas ir sarakstījis tādu nopietnu darbu par latviešu, teiksim, nu, teiksim, ticējumiem un tā tālāk. Protams, zināju, ka man es arī pateicu, ka tas ir Kārlis Strauvergs. Latvijā es viņu vārdu vispār nedrīkstētu pieminēt. Viņš teica, ak jā, viņš saka, 40. gadā viņš ar Strauberg ir kopā strādājis, viņš saka. Viņš saka, tas ir labi, ka jūs ziniet savējos, tad es jums var likt teicam. Jā, tā kā bija arī tādi gājieni. Nu, un tā nu es nodzīvoju, no sākuma mēs dzīvojām ārpus pilsētas. Vecās rakstnieku vasarnīcās, kuras ziemu godīgi, kuras nebija apkurinātas. Mēs dzīvojam pa 12 gabaliem vienā istabā, kas saucas karavanu sarai, vai ne? Un tā. Nu, viens skaistums bija, ka tur varēja cik patīk izslēpoties ziemā. Tur tā smuki tad kalniņi un tur ir upe, kura ir apdziedāta, ka rieči, ka dvīžica, ne dvīžica. Tā ir tā upe, kas tur tak. Nu, un blakus mājā dzīvoja pastāks. To es redzēju katru dienu. Bet, nu, es negāju. Ja krievu zēni, protams, gāju tur meklēt protekciju vai kaut ko citu, vai viens par interesēties. Man bija savādāk. Es tomēr biju tajā laikā institūtā viens latviets, vai ne, nu. Es dzīvoju savu emigrantu dzīvi. Nu, un tā, un tāpēc tam mēs paši vēl būvējām un rakām būvbedri, kamēr uzbūvēja jaunu viesnīcu, un kur mēs pēc tam dzīvojam, un uz to laiku jau mēs sākām lasīties arī kopā. Viens otru atradām arī tautieši, kamēr beigās mēs izdomājām un uztaisījām baltiešu ansambli, Baltfunk. Faktiski sākums bija lejšiem jau bija šeit atse, bija izdomāju, ka tagad visiem. Nu, to Latvijā šausmīgi necieta. Man mēģināja arī čekā, vai nekā saka, bet nu nekādi nevarēja, nu nevarēja piesiet, jo cilvēki jau bija pietiekami gudri, lai viņi turētu mutis. Nu, un attiecīgi, tā mēs
vilkām tautas stēpes mugurā, mēs dziedājām korī, mēs dejojām tautas dejas, arī ūtu paši dega, vai ne? Tā mums vēl bija tāds neliels kaut kāds restrādes orķestrīts bija, arī vēl tur. Vēl mums bija un tā, mēs viņš pār divu lāgu uzstājāmies Maskavas televīzijā. Es parasti bija, uz Jāņēm es biju jau šeit mājās, jau es biju viss nokārtājās. Bet pēdējā gadā es paliku tur. Un priekš pēdējā gadā, te pa ielu mums bija attiecīgs cepurītis. Un tagad es redzu, kad iet ar cepurītēm, iet divi latviešu studenti. Viens džentlēns un viena dāma. Dāma bija tā diezgan interesanta un blonda tāda bija. Nu, bet nu es pieeju klāt, es tagad saku sveiki tautieši, jo viņi nevarēja man uzpazīt pēc tā raksta, konkrēti no kurienes, ka es esmu no Baltijas, tas ir skaidrs, bet kas es esmu, vai ne? Es esmu latviec. Nu, mēs tā pastaigājam, nu, un ar ko tas beidzās? Tagad cik mums ir 54 gadi? Jā. Es saku tā. Nu, tur jau nebija taisni uz, tā bija uz manu dzimšanas dienu, bija sabraukuši, tā bija vesels dāma pulciņš, un kurām bija diemžēl zinam interesi. Cits varbūt lepotos, es nevainu, es uz to interesi, es nevaru atbildēt. Un, nu, man bija draudzene, kas ļoti nopietnas attiecības, kuru gribēja man paturēt Maskavā. Nu, es to nezinu, nu, to viņus arī saprata beigās. Viņa teica, bet klausies, es ar tevi sievu vajadzēšu. Tad, kad tu beidzīnas tūt. Tā ir pasies, bija daudz man pārjūtīts. Zin, ko viņš saka par cintu. Jā, tas bija vēl viņas padoms. Pēc tam viņas sagraudzējās, un viņi vēl brauc kaut kad pie mums ciemos. Abas divas meita, bet nu, tagad viņa mainījusi uzvārdu, un tā tālāk es mazliet nekādu adresu es nevaru atrast. Vienu man draudzeni no studiju gadiem mēs tomēr atvilinājām tagad pagājušajā gadu uz šeienu, vai ne, kā saka, te viņi paciemojās, vai ne, vēl dēls viņi pavadāja riņķī, vai ne, mašīna, te un tā, kā saka, arī, vai ne, jau te bija bijusi savā laikā pavasarām arī. Arī dzīvojis, un tā kadrā ziņā bija ļoti jauk atcerēties. Tagad pēc neilga laika es saņemu ziņu, ka Ritim mirusi. Viss. Bet citā man tagad šitās te vēru ziņas, vai ne? Ar tā man tagad ir jādzīvo, vai ne? Es brīnos, ka es stāvu tagad tā kā, nu, kaut kad jau es atlūzīšu, bet tikai tas, ka kolēģi visi jau, un vēl teiksim ar citādāk draugi, es skatos televīzijā vai kur, vai ne, ka tur atkal, tur tāds, tur ir kā saka, aizgājis, un, nu, nu, 82, jau 83. tagad tas ir pietiekami zolīts vecums, vai ne, tomēr, kā saka. Un tad jūs atgriezāties un stājāties laulībā šeit Latvijā? Jā, mēs apricējāmies, un pēc 8 mēnešiem, laikam, vai kā,
tad mani palūdza čeka. 1963. gadā. Jā. Tad man palūdza. Nu, un tad sākās viss tas, ko var izlasīt, vai ne? Kro-kro. Vai ne, kā saka tur. Bet kā tas viss notika? Varbūt cilvēki vēl kādi nav redzējuši vai lasījuši. Nu, kā tas viss aizsākās? Kāpēc tieši jūs un... Tāpēc, ka kādu vajadzēja. Jo vienu lielu baru vajadzēja iebiedēt. Jo cilvēks sāk palikt. Sacīsim, nu neteiksim, varbūt akurā dumpīgāk, bet lieta ir tāda. Es piedalījos arī diezgan aktīvi pie spriešanas, ka mums vajadzētu nomainīt rakstnieku savienībā valdu, ka tiktu vaļā no šitiem te Staļinēģiem. Tik pie normālas valdes un vispār pie normālāka kurs, bet acīm redzot, Latvijā tas vēl nebija lemts. Jo vēl tajā laikā bija pelš. Jo par, teiksim, tādu konfliktu nebija, teiksim, ne Lietuvā, ne Igaunijā, vai ne? Kā Latvijā, teiksim, tajā laikā. Nu, es biju mazāk pazīstams. Citiem es biju, nu, pat friši. Lai gan es diezgan aktīvi piedalījos, teiksim, sarunās, tur vismu Belševics, Mārs Čaklais, tur vēl citu, vai ne, mēs spiedām. Pārējos terorizēja savādāk. No sākuma bija doma, ka varbūt mūs divus ar vismu paņemt. Vismu aizturēja, vienu diennakti noturēja viņu izmeklētāja kabinetā, kas ir pārgājis vienu no rītu, palai mājās. Vai ne, un mājās, protams, uztaisīja drausmi kratīšana. Un tas bija tā, kas ir. Bet, nu, lieta ir tāda, ka upuri jārsta ir vajadzīgs tādā situācijā, lai cilvēkiem kaut ko, kā saka, drusiņa, kā saka, iedzītu. Tā prasti saka, duberi iedzīt cilvēkiem, vai ne? Bet tas vairs negāja krastā, jo cilvēks vairs nebaidījās. Jau rakstnieks savienības sāka rakstīt, tur visādas papīrs un tā tālāk tur manā labā un tā tālāk, bet tas negāja, jo bija izdomājuši, ka... Nu, tad man piedāvāja tā, lai es parakstos zem apžēlošanas teicu, bet man jau nav apžēlota. Es teicu, ko apžēlot man nav, un es saku, es turpināšu sēdēt. Mierīgi. Es saku, es neiešu sev spļaut ģīmī. Jo, ja es nespļaušu savu ģīmī, tad man cita nespļaus. Nu, un tas mierīgi nosēdēja tos, vēl tos atlikušos gads tur. Nu, un es visu laiku strādāju, visu laiku rakstīju. Ne, nu, man bija arī jāstrādā. Jo tur bija mēbeļu kombinācija, kur taisīja mēbeles un tāds maz izmēri visādas tur futurāļus, etežēļus un kaut kādas šitādas visādas. Nu un darbs 8 stundas un 3 maiņās, arī nakts maiņā, vai ne, un vecākot tas bija tā, nu. Bet, nu, kad bija kāds brīvāks brīdiņš, tad tika vajadzēja dabūt vai nu
kafiju vai tēju, uztaisi drusku stiprāku, tādu, kā tējas stiprumu apmēram, vai ne tādu. Nu, tā saka, uztaisi kaifu un tad sēdzi un rakstu. Un tad, kad pāris stundas tas kaifs turās, vai ne, vēl tev var pastrādāt. Tad, kad viņš iziet, tad viss cauri, lai es varu vazāties rīķi pa zonu, satikties tur pārējiem, var lasīt viņiem tur savus jaunākos dzējoļus vai vienalga, kur runāties ar viņiem un tā vai nekas, saku tā. Tā pamazām tā lieta dila. Nu, rakstīja visus tos gads. Paldies Dievam saglabājos, jo es sūtīju viņu vēstulēs. Intē bija ļoti grūti, tāpēc, ka viņai vajadzēja katrā, es varēju rakstīt tikai vienai personai. Man varēja rakstīt vienalga cik, vai ne, bet es varēju rakstīt tikai vienai personai un divreiz mēnesī. Nu, tad tā vēstula viņa bija biezi, tur bija, teiksim, pa 5, pa 6, pa 7 adresātiem, vai ne, tā intēta bija, tas jāiznēsā. Nu, un arī dzējoļu tulkojumu un tā tālāk, tos viss, es arī šitādā veidā pakāpeniski sūta Jānā, jo es numerēju vēstules, ja gadījumā kaut kas bija pazudis, tad es vienkārši to pazudušo materiālu apjaunoju pa jaunu. Vai, sakiet lūdzu, vai no tā laika, ko rakstījāt, ir palicis kāds spilgtākais dzejoles, kas bija tāds tuvākais? Nu, ziniet, grūti pateikt, tad man jāpaskatās, es paskatīšos. Pasaules malu, nu, protams, neviens īsti nezināja, kur viņi ir, bet kaut kur viņi ir pasaulē. Un tā sauc par tālāko, par beidzamo tūli, ultima tūle, vai sauc par pasaules malu. Un tā saucās dzējols, ultima tūle. Tā šaurā zemes jostiņa, pie kuras tu nolikts stāvi, ir ultima tūle, robeža starp dzīvību un starp nāvi. Tā mūžīga sāpe, kuru tu ciet, kā saspriektu eglis stopu, ir ultima tūle, starp siena, starp cilvēku un starp lopu. Tas kauns par visiem, ko sirdī tu nes ar niknumu un ar dergu, tā vislielākā pūle, visbeidzamā ultima tūle starp gūstekni un starp vergu. Dziļi un ir kopā atdomāt. Ja mēs teicam, ka mēs esam gūstekņi. Protams, to neviens negribēja atzīt, vai ne, un mums par to visādā veidā, kā saka, gan bāra, gan arī vien otru strāpē. Mēs teicam, mēs esam gūstekņi. Saka. Savukārt, kad jūs esat arī tur, jums, manuprāt, top ļoti labs arī dzejoles, es nāku no mazas. Jā, un es jums neizlasīju to, ko es jums solīju. Jā. Šo te dzejoli jūs varētu skatīties līdz tur no sienas, jā. Mala maja bakivšina, Завширшки в дві руки, люба моя батьківщина, теплотою в дві руки.
и глубоко батьківщина, довжиною назавжди. Назавжди – це є узвісим лайкем. Україні валода. Я, узвісим уже. Man atsūtīja viena dzejniece, atsūtīja savu grāmatu, viņa teica, mīle, teplo i nazavždi, arī uz visiem laikiem.